Kādēļ samazinās dārgmetālu cenas? Lai veicinātu ekonomisko attīstību, pasaules ietekmīgāko valstu centrālās bankas pēdējā desmitgadē ir strauji palielinājušas naudas daudzumu apgrozībā. Taču pārāk liels naudas daudzums apgrozībā draud ar tās vērtības krišanos jeb inflāciju. Lai aizsargātu savus ieguldījumus, investori pievērsās vēsturiski pārbaudītām vērtībām. Viņi sāka ieguldīt naudu dārgmetālos, īpaši zeltā un sudrabā. Sākoties finanšu krīzē, pieprasījums pēc droša noguldījumu patvēruma palielinājās vēl vairāk. Tāpēc zelta un sudraba cenas sasniedza rekorda augstumus. Bet līdz ar krīzes beigām bažas par naudas vērtības krišanos mazinās. Tāpēc pieprasījums pēc ieguldījumiem dārgmetālos arī mazinās un krītas to cena. Dārgmetāli joprojām tiek uzskatīti par drošiem ieguldījumiem, taču to cenas ir grūti paredzēt.